Nu jā, mums galvenais uzsvars būs uz investīcijām. Investīcijas, kas ir vairāk saistītas ar vidi, kā tas pašlaik izskatās, jo kāpēc uz investīcijām investīciju pasākums tūlīt ziemā būs vaļā. Tas ir tas, ko jau divus gadus lauksaimnieki gaida, un es domāju, ka tas arī būs viens no tiem, teiksim, ļoti, ļoti daudz projektiem un ļoti lielām interesēm, jo tās ir pārējais perioda investīcijas. Nu, ja mēs skatāmies pēc periodiem, tad jaunais periods, kuram bija jāsākas 21. Gadā, dēļ nesaskaņām komisijā pārbīdījās, ka pārējais periods divus gadus, 21. 22. Gads, un tālāk no 23. Tad būs jaunā perioda jau izaicinājumi. Lai gan šis pārējais periods jau iezīmē to ceļu, kā mēs ejam uz vidas investīciju pusi. Plānotie, tātad šī kārta ieguldīja materiālos aktīvos, nu viņa visu laiku bīdījās jau sākot no septembra, jo notika liels skaņošanas gan ar nevalstiskajām organizācijām, gan ar ministriem, gan, kā mēs paši zinām, uznāca arī svarīgāk risinām jautājumi Latvijā kā vieniem kā noteikumi. Tāpēc šie noteikumi tagad ir izstrādāti. Es saprotu, ka laika ministrija viņus jau ir saskaņojusi ar visiem, tur pēdējie punktiņi tiek pielikt un tiks sūtīt uz ministru kabinetu. Līdz ar to mūsu prognozes, ka šie, mēs varēsim viņu izsludināt novembra, teiksim, vidū, un tad no faktiski projektu pieteikšanās būs no decembra otrās puses līdz janvāra otrai pusē. Tas pašlaik ir provizoriski. Nu, šeit būs tātad divi apakšpasākumi atbalsts ieguldījumiem lauksaimniecībās, kas tieši saistīts lauksaimniekiem, par ko es vairāk šodien, un atbalsts ieguldījumiem pārstrādē. Nu jā, un prioritārais virziens zaļie ieguldījumi. Atšķirībā no iepriekšējām šām modernizācijas pasākumu kārtām lauksaimniekiem, kad bija dalījās šie groži, šīs aplūksnes divās, nu, praktiski trīs daļās mazās saimniecības, kas bija no 0 līdz 70 tūkstoši eiro apgrozījumu, pārējās saimniecības, kas ir lielās, un kooperatīvi. Tad šī kārtā šis sadalījums būs smalkāks. Pirmā izmaiņa, kad nebūs vairs uzsācēji kā tādi, uz šo pasākumu tiem jānāk uz mazajām lauksaimniecībām. Šeit mazākais apgrozījums iepriekšējā gada būtu 4000 eiro jau mazajām saimniecībām līdz 70000 eiro. Tad ir izdalīts vidējais posms no 70000 līdz 350000, un tad ir virs 350000. Nu, tas ir varbūt saistīts, lai nekonkurētu, teiksim, ģimenes saimniecība ar 100000 apgrozījumu pret lielsaimniecību ar vairākiem miljonu apgrozījumu. Un tālāk tad ir izdalīta nauda putnukopībai un cūkopībai. Tas ir vairāk saistīts ar labturības nodrošināšanas prasībām un kooperatīviem. Un kooperatīviem vienmēr ir bijusi nauda atsevišķā aploksnē, jo tā ir, nu, viņiem ir cits darbības veids, viņi nav tieši lauksaimniecības produkcijas ražotāji. Jā, par vidus investīcijām runājot, nu tad papildus punkti tiek doti par paaugstinātu labturības prasību nosacījumu izpildi, par kūtsmēslu krātuvi, būvniecību vai pārbūvi, par precīzijām tehnoloģijām. Šeit šī gadījumā precīzās tehnoloģijas būs ļoti plašs, teiksim, ministra kabineta noteikuma pielikums ar viņām. Tai skaitā būs arī energoefektīvie risinājumi, atjaunojumā enerģija, tai skaitā arī klimata risku mazināšana, kas ir varbūt saistīts ar siltumnīcām vai laistāmajiem ilgadīgiem stādījumiem un tā tālāk. Tad bezapvērsts tehnoloģija, tas ir būt lauksaimniecībā faktiski viss, kur mēs zemi neāram, bet strādājam
tiešajā sēja un zeme arota droži šie emisiju izdalījumi, kuri ir tā kā jāmazina mums tā kā tur un ilgadīgie stādījumi kūdrājos un organiskajās augsnēs, kā arī jā, ieguldījumu organiskā mēslojuma tiešā iestrādē. Nu, tas viss, lai tiešā veidā strādāt uz zemē iekšā un nekas neaiziet gaisā. Nu jā, un bez prioritāriem punktiem, par ko es iepriekš runāju, būs arī papildus intensitātes, un papildus intensitāte ir paredzēta ieguldījumiem precīzo tehnoloģiju izmantošanā, nu, tā skaitā ir energoefektivitāte atjaunojumās enerģijas riska mazināšana, klimata riska mazināšana, un energoefektivitātes mērķi izpildē, kur viņš vismaz par 20% palielina efektivitāti. Energoefektivitāte būvēs un tur gan būs vajadzīgs energoautora atzinums. Vēl bez modernizācijas pašlaik vaļā pasākumu mums ir līderpasākumi, kas nav tieši lauksaimniekiem, bet vairāk lauku uzņēmējiem nelauksaimnieciskai darbībai šeit. Pārējais nauda jau ir praktiski visām VRG piešķirta. Es redzēju pirms pāris dienām, ka 13 jau bija izsludinājušas kārtas. Tā kā faktiski jums, te karte man ir uzlikta, karti var redzēt arī un visa pieejamā informācija par katru šo VRG ir arī mūsu mājaslapā. Un jūs jau arī zinat savu reģionu VRG visbiežāk un šī gadījumā jūs droši varat vai nu vērsties pie mums mājaslapā atrodot un sazvanīt vai noskaidrot pie mums, vai konkrētā kārta ir izsludināta attiecīgajā VRG vai vēl labāk vērsties pašā VRG, jo atšķirība no lauksaimniekiem, tas šeit tas pirmais solis ar kārtas izsludināšanu un projektu rindošanu atrodas vietējo rīcības grupu lauciņā. Ar ko te lauka atbalsta dienas pašlaik bez šī esošā ir nodarbojas un ir kādi tad būtu šiem lauksaimniekiem šie nu, vienkāršojumi labumi, ko mēs varētu teikt. Nu, pirmais, mēs uzlabojam ar katru gadu, ar katru kārtu, mēs mēģinam uzlabot savu elektroniskās pieteikšanās sistēmu un šī kārtā jau būs vienkāršoti biznesa plāni, vairs nebūs jāizpilda Exceli, kā bija iepriekš lielos daudzumos, ar ko bija problēmas gan pašiem pretendentiem, atbalsta pretendentiem, gan arī konsultantiem, kuri mēdz sajaukt dažādu biznesa plānu pievienošanu citiem projektiem. Nākamais solis ir projektu sagatavošanas un vispārējās izmaksas piemērota noteikta likme. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka ir noteikts uz attiecīgo projektu no atkarībā no tā, vai viņš ir tikai tehnikas iegāde, vai viņam ir arī būvniecība, vai cik viņš ir liels, no tā ir noteiktas izmaksas, ko mēs maksājam par projektu sagatavošanu. Un šo projektu sagatavošanas izmaksu mēs maksājam neatkarīgi no tā, kurš ir veicis šo projekta izstrādi. Jo projektu mēs maksājam šies izmaksas pretendentam, tam, kas ir iesniedzis projektu. Un šīs izmaksas, ja iepriekš mums, kā piemēram, bija vajadzīgs pierādīt ar dokumentiem, ka mēs tieši tam konsultantam esam samaksājuši tik un tik, pa kādu bija iepirkts, tad šī brīdī lauksaimnieks var samaksāt konsultantam vai samaksāt savam grāmatvedim vai pats aizpildīt. Lauksaimnieks šo summu saņems kā faktu par to, ka viņš ir izdarījis šo darbu, sagatavojis un iesniedzis projektu. Un nākamais ir tehnikas katalogs, tehnikas un iekārtu katalogs. Nu, tas ir arī jaunājums. Pirmā reize tagad mums būs ar šo kārtu. Īsi pārskrienot pāri, kas tas ir par zvēru. Tā ir faktiski datubāze ar noteiktām ka visām tehnikas vienībām un cenām, no kuras mēs ātri tiekam iekšā.
Lada projektā. Nu, nav vajadzīgi nekādi vairs iepirkuma dokumenti un trīs derīgi piedāvājumi. Kā te viņš strādā, tehnikas ražotājs vai izplatītājs ievieto tehniku katalogā. Šorīt paskatījos, bija jau gandrīz 2000 tehnikas vienības šeit ievietotas. Komisija izvērtē šo atbilstību, tehnikas cenu atbilstību komisijā. Šī gadījumā tā nav Lada komisija, tā ir LKC komisija. Lauksaimnieks izvēlas atbilstošo tehnikas vienību katalogā vai savā EPS aizpildot projektu, un automātiski šī tehnikas vienība vai iekārta iekrīt tāms pozīcijās, un tur nav nekāds vairāk darbības jāveic, lai iesniegtu projektu. Protams, kas ir jādara lauksaimniekam? Lauksaimniekam ir jārunā ar tehnikas tirgotāju, jo šis tehnikas katalogs nu, nav internetu veikals no šeienas izvēloties un nerunājot ar tehnikas tirgotāju, neviens jau to tehniku nepasūtīs un Latvijā neievedīs. Līdz ar to viņam arī ir jārunā ar tehnikas tirgotāju, kas to izdara kādos termiņos un tā tālāk. Bet cena noteikti atbilstošā būs šī katalogā, viņš arī ļoti viegli aizpildīsies projektā un būs atbilstoši. Jo mēs atceramies iepriekš, vislielākās problēmas bija tieši ar iepirkumiem. Tad, paejot no šī uz to, kā tam mums izskatījās līdz šim šīs iegādes, kas saistītas ar saules baterijām, kolektoriem un tā tālāk, jo mēs jau šodien runājam tomēr ar enerģētiku saistītā pasākumā. Tad arī šeit ir tīri smuki skaitļi, ja mēs redzam, ka visos, ka mums ir 47 projekti jau bijuši pa gandrīz 2 miljoniem attiecināmajām izmaksām. Mēs jau pār pa miljonu esam izmaksājuši tieši šīm attiecīgajām iegādēm, kas būtu saules paneļi, baterijas, kolektori nu, un ar viņiem saistītās uzstādīšana. Šeit mēs redzam, ka lauksaimnieki ar sešiem projektiem nebūtu nav tas tie aktīvākie. Aktīvi ir ļoti līderi pasākumos, tātad ne lauksaimnieciskā uzņēmēja un zivsaimniecībā mēs redzam. Bet smukie piemēri rādās, kad arī tādu vizuāli, lai varētu redzēt, ka lauksaimnieks ir uzlicis uz sava vecā šķūņa virsū jau tātad šeit ir zemnieku saimniecība oši konkrēti gadījums, tātad saules paneļus. Ja mēs ejam tālāk uz pārstrādi, tad arī pārstrādes uzņēmumi liek šeit smuki redzams, kā uz jumta ir uzlikti ekstraktrūpnīca LV saules paneļi. Nu, un arī nelauksaimnieciskā, kā mēs runājām, šeit Usmas kempingam ir saules kolektori salikt uz jumtu. Tā kā es domāju, ka šī arī ir diezgan liela nākotne un uz to arī mums jāiet. Un šeit ir gan prioritāri punkti, saņemam projektus, gan arī šāds iegādes iespējams. Kas nav pie mums pašlaik kāds? Mums ir vajadzīgs, lai iegādātos priekš sava uzņēmuma, savām vajadzībām. Pie mums pašlaik nav pieļaujamas iegādes, teiksim, vēja parku vai saules parku priekš tirgošanas šīs enerģijas. Tādas mums nav, bet priekš savām vajadzībām šīs iekārtas var iegādāties. Jā, ļoti īsi, es skatos, laiks ir rit ātri par jauno periodu. Kā jau kolēģi no Zemnieku saimes teica, tad jaunais periods mums izsakās ar vides un klimata zīmē, nu, teiksim tā, jo kopējās lauksaimniecības politikas pamatmērķi un prioritātes ir šīs inovācijas, vidrūpe, nu, sociāla-ekonomiskā vide laukos, nu, protams, taisnīgi ienākumi, kas ir vairāk saistīti ar platību maksājumiem un klimats. Nu, klimats iet visam pāri, klimats un zināšanas. Nu, lai arī
kā mums gribētos strādāt pa vecam, nu droši vien tā tas nesanāks. Vairāk domāsim par vidas investīcijām, vairāk domāsim par vidas audzējošu darbību laukos. Un uz to ir tā plānots nākamais periods un nākamais periods jau ir 23. Nu, pirmie soļi jau, kā mēs redzam, ir šī periodā jau ar vidas investīcijām. Nākotnē es saprotu, ka lielajiem lauksaimniecības uzņēmumiem būs iespējams tikai vidas investīcijas. Bet nu, laiks rādīs vēl pašlaik, tas ir izstrādes stadijā. Tā, jā. Un pasākumu nākamajam periodam īstenībā jau daudz dikti neatšķirsies no šī perioda. Viņi jau būs tādi paši riska pārvaldība, kas ir apdrošināšana. Viņi paliek arvien teiksim, apjomīgāk un arvien vairāk lauksaimnieku apdrošina savas platības pret ārējiem riskiem, pret klimata riskiem. Un tāpat dzīvnieks apdrošina pret slimībām un citiem riskiem. Faktiski, protams, tā nauda tur iet tik daudz, ka pār par 10 miljonu gadā jau aiziet uz risku pārvaldību un tā līk nekāp jaukšā. Līdz ar to visticamākais, ka šeit mazināsies publiskā sadaļa vai intensitāte, saucamā. Tad tas pats atbalsts ieguldījumiem lauksaimniecībās pārstrādē un infrastruktūrā, par kuru mēs jau tikko runājām, viņš arī plānots uz priekšu, bet plānots arvien zaļāks. Atbalsts mazajiem un jaunajiem lauksaimniekiem. Jā, jaunajiem lauksaimniekiem pasākumu skaits, teiksim, vai pieejamais finansējums palielināsies, jo jau tagad ir skaits, ja iepriekš bija nosacījums, ka vismaz 2% no fonda jābūt jaunajiem lauksaimniekiem. Tad pašlaik no uz jaunajiem lauksaimniekiem jābūt vismaz 3% no fonda. Tāpat arī līderu pasākumiem palielināsies, jo tur ja tagad bija jābūt 5% no fondus priekš, tie būs 10%. Nu un atbalstu meža nozarē plānots arī kā līdz šim. Ļoti īsi par to, kādas tehnoloģijas dienestā, jo mēs jau paši arī modernizējamies. Mums ir virtuālā asistente Ieva, mēs strādājam ar droniem, visu laiku attīstam elektronisko pieteikšanās sistēmu. Mūsu mobilā aplikācija ir tāda, kas mūs arvien uzlabojas, un mēs viņu izmantojam gan paši savām kontrolas vajadzībām, gan arī aicinam visus lauksaimniekus izmantot, jo viņi ir ērta un pātrina darbību. Nu jā, un satelīti ir tie, tā nākotne, kas droši vien nāksies droniem, jo vieglāk mūsu izšķiršanas spēju dabūsim un labāk no satelīta attēliem, jo mazāk būs jāizmanto droni, varēsim mērīt visu sežot kabinetā no satelītiem. Jā, mūsu robots Varis iegūs jaunu seju. Jā, attālinātās kontroles pašlaik, protams, ir ļoti, ļoti būtiski mums veikt attālināt un arvien mazāk saskarties ar darbiniekiem, ar uzņēmumu darbiniekiem, ar uzņēmumu īpašniekiem, ar lauksaimniekiem šīs pandēmijas laikā. Un tāpēc mēs arī cenšamies darīt, cik vien ir mūsu spēkos attālināti. Nu jā, neliela reklāma mūsu mobilai aplikācijai. Un paldies par uzmanību, būšu gandrīz iekļāvies.